Wow, kā tu tā māki? Parādīsi vēlreiz? Nu, lūdzu, parādi vēlreiz. Izskatījās ļoti grūti. Kur tu to iemācījies? Ilgi trenējies? Raidījums Talants tev līdzās. Patiešām šis ir Rīgas Stradiņu universitātes studentu medijas skaļāk un raidījums Talants tev līdzās studijā Tālvaldis Kronbergs. Tehniski, kā lielākajā daļā raidījuma atbalsta un palīdz Elvis Vežuks, un šoreiz uz sarunu esmu aicinājis Žaņa Lipkas memoriāla direktori Lolita Tomsoni. Sveicināt, Lolita. Sveiki. Runāsim par daudz ko, par talantiem. Protams, pieminēsim arī Žaņa Lipkas dzīves gājumu memoriālu. Bet sāksim ar talantiem. Sāksim ar to no pirmsākumiem jau iespējams. Ja nemaldos, māte Facebooks vai tēvs Facebooks man pateica priekšā, ka esat dzimusi Rīdziniec. Jā. Esat dzimusi Rīdziniec. Tātad skolā arī gājusi Rīgā. Teiks vidusskolā, jā. Teikas vidusskola. Teiks rajons, tāds labs rajons. Visi zin, kur ir Teika. Jā. Pirmās atmiņas no Teikas, no skolas gaitām, varbūt arī no bērndārza? No bērndārza es gāju Sprīdītī, man tur ļoti patika, bet tā kā man tie vēl bija tāda padoma laika, man vecāki bija aizņemti, tad uz dārziņu uz reizēm mēdzu iet pati. Vienkārši tur pāri pagalmam ļoti pastāvīgs bērns tas bija. Un reizēm tik audzinātājs smējās, ka viņas vienmēr zināja, ka tēvs man ir laidus uz dārziņu no mammi, jo tēvs taisīja tādas zirgastas, kas, kamēr tu atnāci līdz dārziņam, jau tādas nobrukušas jau kaut kur uz pleciem. Un mamma taisīja tādas drausmīgi tādas cietus kliņģerus vai bīzes tādas, nu, tā kā pieneglotas pie galvas. Bet, nu... Tas ir tās pirmās atmiņas. Tās manas pirmās atmiņas no dārziņa Sprīdītes. Bet skola, nu, es vēl tagad cilvēku satiek, kuriem es kopā mācījos, un, man liekas, skola teika vispār, man liekas, tad cilvēks tagad apkārt čībās, paģamās, nu, tad, kad iet viens pie otra ciemos, tiek dzīvoja Pudiķielā, tur privāti mājās, tā kā, nu, es to teiku arī atceros savādāk nekā tagad tādu jau tādu smalkāku rajonu. Un šobrīd teiku varētu saukt par modernizējušos jau. Jā, protams. Tad, nu, tad tas nebija bija daudz tāds, man liekas, vienkāršāks rajons. Ja bērndārs teikā un skola teikā un visa dzīve teikā, tad iespējams brauciens uz Rīgas centru bija notikums vai kā tas notikums? Tas bija notikums arī tāpēc, ka man fantastiski draudzene, Kristīna Vilde, sveiciens Kristīnai. Un mēs pēc kaut kādiem bērnu rītiem, VF kultūras pilī, braucām nevis uz mājām, kā tur mūs sagaidīja, mēs braucām uz centru, un es atceros, ka mēs tur maldījāmies mūždien pa Vecpilsētu, un tur pazudām. Nu, mums bija seši, es pirmā klasē sākiet 6 gadu vecumā. Tā kā, nu, mēs bijām sīkās. Un tas, ko es joprojām atceros, ir tas tramvaja 3 stūrs, kur ir 13. janvāra iela. Un Aspazīs bulvārs, tur tā tramvajs vienkārši iet tādā trīstūrī no visām pusēm, ka mēs kaut kā trāpjām tam trīstūrim pa vidu, un no visām pusēm nāca transports. Un es domāju, vecāki taču mūs brīdināja, lai mēs viens pašas nebrauc. Un te ir tas sots. Un es neatceros, kā mēs tikām no šīs bezizējas ārā, bet, nu, mēs bija labi draudzenes, lai nosačkotu kaut ko un kaut kur nosvīstu. Tā bija pirmā pieredze par brīdinājumu un sodu. jā, tas. Bija skaidri, ka tā nevajag darīt. Vai no tā laika ir mainījusies izpratni par to, ka ir kaut kāds cēlonis, ir sekas? Nu, es mēģinu dzīvot tā, ka es kādreiz biju ticīgs cilvēks. Un tagad es neesmu īsti ticīgs cilvēks. Bet es domāju, ka man tas ir palicis, ka visiem cilvēkiem nu, nav nevienam baigi viegli. Un reizēm, ka kāds uzvedās īpaši riebīgi, tad es pati sev mēģinu iestāstīt, ka viņam noteikti ir nomiris suns. Un tad tādam cilvēkam noteikti var visu kaut ko vairāk piedot. Saprot, viņam ir sakāpis, kaut kas viņiem ir sasāpējies un ko lai dara. Bet es
Tas man gribas ticēt, ka cilvēki ar viņiem parunā, tad viņi kaut kā varētu saprast. Jo man sakarā to, ka es vainu feministi nodarbojos ar holokausta tēmām. Nu, šitie divi nav visādi populārākie, tādai populārākās tēmas. Un ir skaidrs, ka tas agresijas līmenis komentāros vienmēr ar to saskaries, nu, vismaz Latvijā. Tad es visu laiku mēģinu sev to atgādināt, ka varbūt, ja es nebūtu nodzīvojis 14 gadus ārzemēs, varbūt es domāju tieši tāpatās. Man es visus drausmīgi džadžotu, kādas ir viņa mādas krāsa un kāda viņam ir ticība un kāpēc viņam ir tur kaut kāds lakats ap galvu un vēl kaut kas. Tā kā es pat biju pareizcīgā un steigā lakatā, tad nu, ko es kādam varu teikt? Jā, bet ir otra puse. Ja mēs daudz piedodam, un tas nu, viens puse ļoti labi piedot, vai nav tā, ka tā automātiskā piedošana novad pie tā, ka tā otra puse, kurai tiek piedots, ilgstoši turpina nemainīties. Es nedomāju, ka tāda lieta kā automātiska piedošana. Protams, jāstrādā arī pašiem. Protams. Jā. Tikai es domāju, ka ja vienmēr piedodam, vai tai otrai pusē nav tas tāds jau avansa maksājums, un viņi to izmanto un turpina. Ir tīpaši runā par šiem smagajiem, tai skaitā arī holokausta tematu. Jā, bet nu, pirmkārt, ja taisna tiesa ir bijis, un ja ir bijis šis tiesas process, tad par to var runāt kaut kādos juridiskos terminos. Bet runājot par līdzvainību, ka mēs ar Kasparu Zēli organizējām Rumbulu 75 gadu to upuru piemiņas pasākumu pie brīvības pieminekļa, tā doma ir tieši tāda, ka atcerēties, ka tie ir līdzcilvēki, viņi ir nevainīgi upuri, un viņi ir tādi paši cilvēki, un bija tādi paši cilvēki, tā kā, nu, kā mēs, kā mūsu vecmāmiņa, vectētiņa, tur draugi, skolas biedri. Bet otra lieta ir, ka, nu, protams, nevar aizmirst par tiem pārkāpumiem un kaut kādu to vardarbību. Un es domāju, ka ir jāsaglabā abas šīs puses un arī jāatcerās to, tas, ka bija taču cilvēki, kuri bija pietiekami drosmīgi un kuri glāba citus un kuri izskērša savu dzīvību. Un tad, nu, varbūt tas ir kaut kāds tāds pozitīvā piemēra iedvesma, nu, kaut kāda tāda sērda, kam tu izlem, kam tu varētu sekot. Jo sevi ir slepkavi identificēt ir ļoti grūti. Tev visu laiku liekas, nu es jau nu gan nešautu. Kaut gan, nu, tas ir reizēm tāda pašapmierināta, man liekas, tāda ilūzija cilvēkiem. Jā, vārdi es jau nu gan nē, tāda varētu būt. Raidījumā talants tev līdzās, Alažiņš skan viesi izvēlētā mūzika, un Alažiņ mums pieskaņojas dziesmas sarunai, un pirmā dziesmas sarakstā ir Haralda Sīmeņa, François Viona. Jā, nosaukumu, ko es atradu, ir balāde, kaut Jā. Kas ar balādi par piedošanu. Jūs secību nezinājāt pirms raidījuma, bet jebkurā gadījumā, kāpēc šī dziesma bija izvēlēta? Nu, pirmkārt, man liekas, viss Haralda Sīmeņa cikls ar Viona dziesmām ir fantastisks. Un man liekas, ka YouTube var pat atrast arī visu to ciklu, kas ir filmēts, nu, gan jau, kad Valmiera Sīmeņa baznīcā, kur viņi visi ir tādos milzīgos adītos, pašadītos džemperos un dzied un salst, un tur tāda videoklipa mēģinājums. Un tā mūzika, viņa nav novecojusi, un viņa ir lieliska, un viņš ar savu fantastisko balsi ir vienkārši satriecošs. Un tik žēl, ka tenī laikā nebija varbūt labākas ierakst iespējas. Un viņš joprojām dzied, un viņš joprojām ir tāds, man liekas, tāds pustraks, tāds ģēnijs Latvijā, un man liekas, ka viņu vēl te piemirst. Vēl maza piebildi, ka François Viona nav 21. gadsimta dzejnieks. Viņš ir, ja nemaldos, no 14. gadsimta, katrā gadījumā ļoti sen dzīvojis, bet arvien aktuāls. Klausāmies. Sorry, see you, Sean, us, is, we see you.
piedošanu lūdzu, es visiem piedošanu lūdzu. Kartēziešu Celestīņu mūkam, slaistam likadīdam, svētulim un arlekīnam, šaurās kurpēs autam švītam, ielās klimstošam līdz rītam, staigulē bez grēk sūdzes, apakšlārpa saburzītos, es nu piedošanu lūdzu. Stāsti, kāds ir tavs talants? Raidījums Talants tev līdzās. No François Villona balādes laikiem atgriežamies Rīgas Stradiņu universitātē 21. Gadsimtā. Palikām pie skolas laikiem un ļoti steidzami, ļoti ekspresīvi vienkārši pārlicām uz jau ieplānoto otro raidījumu otro daļu, bet paturpināsim tomēr skolas laikus un skolas laika plānus. Varbūt apspriedīsim tā laika cerības, idejas, nezinu, pirmo mīlestību, nu tā pavasars mums tagad. Es neatceros īsti neko tamlīdzīgu, bet es dziedāju folkloras kopā, folkloras kapelā. Un Skolas, jā. Bet jūs, protams, smiesties, mums spēlēja flautu Denis Paškevičs, kurš tagad ir slavenais džezmenis un kurš ir vienkārši fantastisks mūziķis. Un tad mēs tur, viņš bija šis apdāvinātais cilvēks, vienkārši tur spēlēja lauku kapeles, nu skolas lauku kapelām. Viņš mācījās teikā arī, jā, skolā. Bet vēl vienas pēkšņi atcerējos, tad es nācu uz studiju, kad es šeit esmu bijusi 6 gadu vecumā blakus, tur, kur mācās jaunieca zobārste, jo man tēvs izlēma, ka sievietei, ka neviens neprecējas tādu sievieti, kurai ir šķirbi zobos, un viņš man atveda šeit uz operāciju. Uz stomatoloģijas klīniku un ar visu to anestēziju pilnām vispārē. Un tagad es šeit esmu bijusi, bet smieklīgākais bija tas, ka es gulēju vienā palātā ar sievieti, kas bija apkopējis studentiem. Nezinu, kādā sakarā. Un viņi, tad, kad es jau varēju staigāt pēc tās narkozes, ņēma man līdzi. Es biju iztaigājis pilnīgi visus tur tos koridors ar visiem zobiem, žokļiem, smadzenēm. Tas bija vienkārši 6 gadu vecumā, tas bija vienkārši satriecoši interesanti. Tā kā es tikai tagad atbraucu, sapratu, ka... Jā, kaut kur ir sākums Stradiņu universitātes apmeklējumam. Jā. Tomēr
tomēr bija taču ideja, ko darīt? Vai varbūt nebija idejas, ir jau dažādi gadījumi? Nē, bija ideja, bet pēc vidusskolas man bija pirmā doma, es ļoti gribēju braukt uz tiem Sibīrijas ciematiem, mācīt tur latviešu valodu, folkloru. Es jau biju pēc sarunājis, ka es braukšu, un tad tā meitene, kas tur jau bija gada nodzīvojis, lai es Bulānos, viņa neiestājas universitātē, un viņa visu to pēdējā brīdī atcēla. Un tas, protams, bija tāds šoks, jo es biju gatavojusies, ka es tagad pieredzēšu dzīvi, un tad es tikai braukšu atpakaļ un studēšu, jo man slikās kaut kā, ka vajag to ieraudzīt, to īsto dzīvi sākumā. Un tāpēc tad es biju pie Kaspara Dimitera, tūlaik viņam bija krusta skola Krimuldā, kas tikko sākās, principā, Krimuldas baznīca vēl nebija atjaunotīsti. Un tur bija visādi narkomāni un cietumnieki, un es strādāju pie Jēkaba Dimitera, biju viņa privāta skolotāja, un tur bija tā dzīve, ko es arī pieredzēju, un tad vēlāk es pēc gada aizgāju uz tādu kā pareizcīgo klosteri, es dzīvoju pēc tam kārstavā, aizbraucu baigajā svētceļojumā vai ceļojumā. Baltkrieviju un Krieviju un Plēstkavu un visu izbrauc krustām šķērsām 90. Gadu meiteni viena. Es nekad tagad varbūt kaut kā tādu neprakstītos. Un ko, atgriezos atpakaļ. Krusta skola Lutrāņi. Jā. Organizācijas mums tajā laikā un arī Kaspars Dimiters tajā laikā daudziem ir palicis atmiņā kā teiksim tā, progresīvs cilvēks un atvērts pasaulē, iepratim, protams, viņa mūziķa karjerai un izgājieniem un slavenas aktrises dēls, un tas viss, protams, arī tajā laikā spēlēja lomu. Bet pareizticīgo klosteris, tas ir atkal tā kā otrs kristietības virziens, un tas tā, es neteiku, ka tas ir tā 5 sekundēs tādu lēmumu pieņemt. Kā tas nācās, un jebkurā gadījumā, pat kaut vai vienkārši vienu nedēļu dzīvot klosterī ir izaicinājums? Pirmkārt jau arī Kaspars tad ar Līgu, viņi var bija pareizcīgie. Tas ir, ka tā krustskola bija luterāņu tāds organizācija, teiksim tā, bet viņi paši jau bija tomēr saistīti, jā. Un mēs braucām pie viņa garīgā tētēva Jevgēņa uz Balsku. Tas bija tāds, es miglēni atceros tos 90. Gadus, jo tas bija kaut kāds laiks, tu varēji pārtapt, varēji darīt jebko, jo neviens nezināja, kā īsti tad ir jādzīvo, kas ir pareizi. Bija pēkšņi pieejams kaut kāds nenormāls informācijas daudzums. Un man šķiet, ka tas ir kaut kāds satriecošs, jo es joprojām satieku cilvēkus, ko es iepazinu tanī laikā no dažādām pusēm. Un viņi nav garlaicīgi, viņi nav triviāli, viņi katrs ir kaut ko darījis, nometne aicinājums, es biju arī vēl skolas laikā, kas bija radošā nometne, kurš iepazinos gan ar Inesu Voju, gan Gunu Zariņu, gan Pēteru Dragunu, cilvēki, kas tagad raksta un... Sabiedrības zieds. Kaut kādi tādi... Savā ziņā. Jā, viņi nav vienkārši cilvēki, un Guna bija, protams, ģēnijs. Tomēr atgriezīsimies par tā. Man tas klosters interesē. Klosters. Kā uz to klosteru sanāca ideja? Tas īsti nebija klosters, bet, protams, tēvs Viktors Arhimandrīts Mamontovs, kas dzīvoja Kārstavā un kurš ir ļoti skaisti nofilmēts arī Viestura Kairiša filmā par Latgali, Pelikāns tuksnesī. Viņš, protams, mēs visi dzīvojām tur pēc tādiem klosteru likumiem un garie dievkalpojumi, gavēņi un viss. Un es gāju vēl uz Kārstavas skolas, tur pasniedzu. Tas nebija īsti ticības mācība, tas bija kaut kas radošs bērniem saistīts ar ticību. Un es atceros, tā kā tā ir Latgale, tad vecmāmiņas par mani teica bērniem, ka viņi ir latviete. Katolieta, jo tas bija tik automātiski, tur, ka ja ir latvieta, tad ir katolieta, un kā jūs krievu skolā nevarat jums iet pie viņas, un tad es tur mēģināju taisnoties, ka nē, es esmu pareizcīgā, bet latvieta, vienmēr cikot, es biju sajaukusi visus tur tos, visas tās kastītes, kurās cilvēkus vajadzētu salikt. Bet, tad tur es nodzīvoju, gandrīz 2 gadus, Un vienkārši dzīve tā iegrozījās, ka man nācās atgriezties Rīgā, bet citādi, es to atceros tādām siltām atmiņām to laiku. Raidījumā talents tev līdzās skan viesa, šoreiz viešņus izvēlētā mūzika,
Jāsaka tā, ka Boris Grebenšikovs un akvārium, tas, protams, ir īpašs gadījums, un diemžēl daudzi tagad tekstus nesaprot, jo nezina krievu valodu, bet dziesma no dokumentālās filmas Roks, tas ir 1987. Gads, un dziesmas nosaukums ir Pakaļienie Dvorņikov, Sētnieku paudze, tā ļoti skarbs. Sētnieku skarbs. Un sargu paudze. Jā, pilnais nosaukums ir Sētnieku un sargu paudze. Kāpēc šī dziesma? Nu, man liekas, jo tas ir īsti pirms tiem 90. Kad cilvēki, kuri bija radoši, kuri bija brīvi, kaut kādās savās izpausmēs savā dzīvē. Un lai viņi ļoti daudz strādā, man liekas, viņi arī tur strādā pa visādiem tur apkurē un par sētniekiem. Un man liekas, ka tā ir tā daļai viņa paudze, kas, protams, ir ne manējā, bet tā ir tā iepriekšējā. Kur šķiet ir kaut kas ļoti īsts, ka tu izvēlies veidot nevis karjeru, nevis sasniegumus, bet lai tev paliktu tā iekšējā brīvība. Kaut gan es nezinu, cik brīvība var būt iekšēji, kaut kādā brīdī vienalga tu nāks celties kājās un dabūt pa mutu, man šķiet. Jā, nu tad klausīsimies 87. Gads Pakaļienie Dvorņikov. Поколение дворников и сторожей потеряло друг друга в просторах бесконечной земли. Все разошлись по домам. В наше время, когда каждый третий герой, они не ищут наград, они не ждут телеграмм. Они стоят, как ступени, когда горящая нефть хлещет с этажа на этаж, и откуда-то доносятся пенья. И где здесь такой, кто посмеет сказать им, что это мираж? Мы молчали, как цуцики, пока шла торговля всем, что можно продать, включая наших детей. И отравленный дождь падает в гниющий залив, а мы все смотрим в экран, мы все еще ждем новостей. И наши отцы никогда не солгут нам. Они не умеют лгать, как волки не умеют есть мясо, как птицы не умеют летать. Скажи мне, что я сделал тебе, зачем эта боль? Но это без объяснений, это, видимо, что-то в крови. Но я сам разжег пламя, которое выжгло меня изнутри. Я ушел из-под закона, но так и не дошел до любви. Но молись о нас, если ты можешь. У нас нет надежды, но этот путь наш. И голоса звучат звонко и стройно. И будь
Будь я проклят, если мне скажут, что это мираж. Pastāsti, kāds ir tavs talants? Raidījums Talants tev līdzās. Raidījums Talants tev līdzās, studijā Tālvalds Kronbergs, tehniski atbalsta Elvis Vežuks, un šoreiz sarunājamies ar Žāņa Lipkas muzeja direktori Loli Tomsoni. Esam faktiski no skolas laikiem nokļuvuši pareizticīgo klostera sienās, jau izgājuši ārā no klostera sienām, noklausījušies pakaļēņie Dvorņikav. Un, protams, 90. Gadu sākums, savā ziņā līdz 90. Gadu vidumu Latvijā bija īpašāks laiks, jā, jo tad tiešām gan reliģijas, gan politikas dzīvē valdīja tāds sava veida eksperimentu posms. Bet kas jūsu dzīvē notika pēc klostera sienām? Iedomātajām klostera sienām? Ļoti iedomātajām, jo siena tur nebija. Man liekas, es tur jutos ļoti brīvi. Un kaut gan man tā bija pirmā zēlā lauku pieredze. Tur, kad to pašam jāvalk tur kaut kāds mazs arkliņš, lai sastādītu burkānus. Un tad es izlēmu, ka es nelietošu ķīmiju, teiksim, tur kaut kādu, lai man ir tādi eko, kā tagad teikt, kāposti, un vienkārši tārpi sanāca un aprīja visas tās kāposti vagas. Tārpiņiem arī, jā. Nu jā, tāpēc, ka nu, meita no pilsētas mēģina audzēt kāposti smiekli. Bet pēc tam es atgriezos Rīgā un sāku studēt kultūras akadēmijā, Krievu kultūras nodaļā. Un kā daļa no studijām es arī pavadīju pusgadu Maskavā, kas bija Maskavas humanitārajā universitātē, kas bija ļoti interesants. Un arī Maskava, tas Jeļcina laiku Maskava, tas arī ir kaut kāds fantastisks literatūras un filmas tur bija pieejams. Un arī pasniedzēja, nu, daļa vairs vienkārši nav starp dzīvajiem. Nu, man tas arī bija kultūras šoks, jo, protams, tik kaut kādā biezi. Kaut, nu, es biju bijusi Parīzē, bet vienalga, es tur nebija dzīvojusi, bet tā Maskava man satrieca ar to savu vērienu apjomu un distances trūkumu. Un? Kultūras akadēmija, Maskava? Jā, un tad pēc tam es aizbraucu studēt uz Izraēlu. Uz gadu un paliku tur 14 gadus. Krievu lietu studija, jā. Kultūras akadēmija, Maskava. Tā, un kur ir Tel Avivu vai Jeruzalem, tas tā kā nedaudz cits virziens. Jā, nu tur bija tā, ka kamēr es studēju Maskavā, viņiem ir institūts Āzijas un Āfrikas studiju institūts, kurā bija arī ivritu studijas un lekcijas, kuras bija krieviski, uz kuriem varēja nākt. Un tad es iepazinos tur ar profesoru, kas bija no Jeruzalemes augstskolas, un tad viņš ir ieteicis vietu, kur varētu studēt vai dabūt arī stipendiju. Un tā es nokļuvu Jeruzalemē ar domu, ka uz gadu. Nu, tā sanāca, ka uz ilgāku laiku. Vai šī nokļūšana bija kaut kādā veidā saistīta arī ar kristietības pazīšanu? Un... Jā, tāpēc, ka es biju studējis arī kaut kādus tur baznīcas tēvu tekstus un bībeles tekstu interpretācijas, un pēkšņi es biju satriecoši, ka viena tā paša teksta interpretācijas, teiksim, jūdeismā un bija pilnīgi savādāks, un bija ļoti dzīves un poetiskas un negaidītas, un es domāju, nu, varētu tad gadu pastudēt kaut ko tādu, un es studēju arī kristīgās baznīcas un jūdeismu attiecības un vēstures attīstību, nu tādas lietas. Un pēc tam, tad, kad sākās intifāde, kad sākās terora akti Jeruzalemē, un es arī dzīvoju Jeruzalemē visu to laiku, tad Radio Brīvā Eiropa meklē korespondentu, kādu, kas runā ar ivritā un var sazināties ar vietējiem. Un tad es ganīs trīs gadus nostrādāju Radio Brīvā Eiropā, nevis nostrādāju, nu, es taisīju reportāžas, tad, kad tur viss lidoja gaisā, visu laiku bija terora akti, visu laiku kaut kas notika. Tā kā, man likās, ka mēs tā kā tāds maitulīs vai visi tie žurnālisti, ka kaut kas uzlido gaisā, tu vienkārši skrieni telefonu un tagad tev ir par ko ziņot, un tas, man likās, diezgan tāds
tādu dramatiski. Nu, šo žurnālistu darbu, vai arī ārsta žurnālistu darbu, ļoti bieži kritizē, tā skaitā arī fotogrāfu un televīzijas. Savā ziņā, protams, mediji visos laikos ir lūriķi, jo savādāk tā reportāža netop, jābūt ir klāt. Netiec klāt, Mani interesē, labi, latviešu valodu iemācīties, krievu valodu iemācīties, angļu valodu iemācīties, labi, pieņemsim vācu valodu, franču valodu, visas valodas. Es franču valodu mācījos kultūras akadēmijā, Brīnišķīgi, bet īvrīts. Pirmām kārtām šķiram grāmatas no otras puses. Labi. Es tāpat šķiru grāmatas no otras puses. Jā, daudz tā dara, lai saturu apstīties dažām grāmatām ir saturs. Bet ne par to jautājums. Ivrita burti. Nu, nav vienkārši saprotami, bez zināšanām. Sava veida zīmi valoda. Kā gāja ar Ivrita būšā? Pirmkārt, es atgriezies no Jeruzalmes un es braucu ar savu labu draudzeni Dacmejeri, kas tulkotā, jā, bet no itāļu, lietuviešu un spāņu valodas, un viņa apguva Ivrita burtus diezgan ātri. Labi, mēs viņu varam uzskatīt pa ģēniju, bet principā tie burti tomēr ir atsevišķi, viņi daudz mazāk ir nekā mums. Un tā valoda ir ļoti loģiska valoda. Viņa, salīdzinot ar krievu, poļu, latviešu valodu, lietuviešu, Ivrits ir tomēr, viņa tomēr ir jauna veidota valoda, balstoties uz Bībeles Ivrita, kur gramatika ir tiešām ļoti sarežģīta. Un viņa ļoti tāda, man likās reizēm, kad Ivritā, lai tu mācētu izlasīt vārdu, tev jau jāzina, kas tur ir uzrakstīts. Savā ziņā Ivrits konteksta valoda. Jā, konteksta valoda un arī tur ir tāds, tur nav patskaņa, ļoti daudz, kur netiek rakstīta patskaņa, tā ka tev ir arī vizuāli jāiedomājas, kas tas varētu būt par vārdu. Un visgrūtāk ir izlasām tādu vārdu, kas ir no angļu valodas. Tā tur, Pinokio nav no angļu valodas, bet es vārdu Pinokio nevarēju izlasīt vienkārši, vai arī cowboys. Vienkārši es tur, es nesapratu, kā var kaut ko tādu, bet pierod. Kā ir ar Ivritu tādī ziņā ar starptautiskajiem vārdiem? Daudzas valodas cīnās pret anglicismiem vai ģermānismiem. Kā ir Ivrits? Tā ir tāda sevī noslēgta valoda vai tomēr ņemot vairāk ebreji dzīvo pilnīgi visur virs zemes valodas. Kāda ir tā citu kultūra ietekme uz valodu tieši? Kādreiz, es domāju, tur bija daudz vairāk vai no anglicisma vai kaut kādi tādi vārdi, kas ienāca no starptautiskām, no krievu valodas ietekme, angļu valodas, franču. Bet man liekas, tur jau, protams, arī ir valodas akadēmija, tieši tāpat kā mums sēž cilvēki ar smūtiem un brūniem, tad viņiem arī ir tāda valoda. Vienīgais ir, kā jau katru valodu, kaut kas iet apritē un kaut kas pilnīgi kļūst par vienkārši tā kā, kaut kādu. Pareizais Ivrits un nepareizais Ivrits. Jā, kaut kas tāds, ko tu drīkst tikai, kad tu raksti, tad tev ir jālietot tas pareizais vārds, ko tu nekur viņu nedzird, jo cilvēki tā nesaka. Protams, tā ir dzīva valoda, bet viņa attīstās ļoti ātri. Tās grāmatas, teiksim, kaut kādi vecie tulkojumi vienajam pulkam liekas, ka viņš runā tā kā pravietis Jesai, vai kaut kāds tāds ir bībelisks smaguma teksts. Jūs tāpēc, lasījāt viņš ir sen vienī apakaļ. Pulku Ivritā? Jā, tur bija vecais tulkojums. Man liekas, ka visi viņi tur pa jaunu tagad ir satulkot, bet bija tā, tāds vietas. Tā īstenībā būtu interesanta pieredze, vienīs pulks Ivritā. Tāpēc, ka valoda atšķīrās, valoda bija savādāk. Mums dziesmu sarakstā ir dziesma Jeruzalemē. Jā. Jeruzalemē. Mm-hmm. Neriskēja izrunāt autoru, sākās ar M burtu. Matas Jahu. Jā. Jeruzalemē es pat esmu noskaidroju. Apmēram 2400 gadus pirms mūsu ēras pieminēta. Par to vēl parunāsim, bet laikam tagad vienkārši dziesmu tad noklausamies.
and our swells are nine. We've been traveling from state to state, and them don't understand what they say. 3,000 years with no place to be. Them want us to give up our milk and honey. Don't you see? Not about the land or the sea, not the country, but the dwelling of His Majesty. Jerusalem, if they forget you, fire not gonna come from it. Jerusalem, if they forget you, let my right hand forget what it's supposed to do. Jerusalem, if they forget you, fire not gonna come from it. Jerusalem, if they forget you, let my right hand forget what it's supposed to do. Send a rebuild, a temple, and a crown of glory. Years gone by, about 60, we were burning the oven in the sanctuary. And the gas tried to cut, but they couldn't choke me. We'd not lie down, and we'd not fall asleep. So them come overseas, again and trying to be free. Erase the demons out of your memory. Change your name and your identity. Afraid of the past and a dark history. Why is everybody always chasing me? Cut off the roots from your family tree. Don't you see, that's not the way to be. Jerusalem, if I forget you, come from me, Jerusalem, if I forget you, let my right hand forget what it's supposed to do. Jerusalem, if I forget you, fire not gonna come from me, Jerusalem, if I forget you, let my right hand forget what it's supposed to. Said they're caught up in their ways and the world's gone crazed. Them don't know it's just a phase. Case of the Simon says, if I forget them, my word won't penetrate. Babylon burning in a blaze, can't see through the haze. Shut down all of them dirty ways. That's the price that you pay for setting lies to. Stāsti, kāds ir tavs talants? Raidījums Talants tev līdzās. Šis patiešām ir raidījums Talants tev līdzās, un turpinām sarunu ar Lolitu Tomsonu par viņas piedzīvojumiem. Daļu no dzirdētā varētu saukt par piedzīvojumiem, un mūsu piedzīvojumu kartes punkts ir Jeruzalemē, jā. Ļoti sena pilsēta. Ir dzirdēts, ka amerikāņi brauc uz Eiropu, un ņemot vērā Amerikas kā valsts vēstures īsumu, brīnās un skatās uz katedrālēm un saka, o, ļoti sena, ļoti veca, smuka, vērtīga. Kāds bija tās sajūtas sākot dzīvot Jeruzalemē, jā, kā apmēram plus mīnus, nezinu, 5000 gadu veca vieta, kur ir gājuši visi iespējamie kari, visi iespējamie konflikti, un tas viss arī smuki turpinās, smuki pēdiņās, protams. Bet tā, tie akmeņi, tādā ziņā, viņiem ir vēsture un viņa dzīve, jo ja mēs tagad runājam par to, par otrreizējo izmantošanu, tad vismaz tā ir pilsēta, kur otrreizēji tika izmantots viss, tur Herodu laika akmeņi, kas ir tēsti un tad ir likta citās celtnēs, un tāpat tās ielas ir Adriana laika iela, kas skatās jaunīla, jo tas ir tikai otrais gadsimts mūsu ēras, kur apakšā iet visi tuneļi un ūdens cistērnus un tā kā pilsēta zem pilsētas, ko tu tikai redzi, ka tu palien apakšā, tur, kur čakli arheologi to visu ir izkašņājuši ārā. Bet nu arī tāda lieta, ka tur Hezekijas tunelis, kurš ir
nu, ne tikai Bībelē pieminēts, bet tu vari uzvilkt savus ūdens izturīgās zandales, un ja tev nav klaustrofobija, iziet pa to tuneli, kas ir ar ūdeni, kurā joprojām ir ūdens, kurā joprojām saplūst, tur ir gan lietus ūdens, gan ir strauti, un nu, tur piedzīvot kaut ko tādu, tādu paralēlo pasauli, kas ir viena zem otras, un nospust var izvēlēties, aizbraukt un ieraudzīt tikai pilnīgi modernu pilsētu. Aiziet uz kaut kādām balēm, nu, ja kāds uzaicina, aiziet uz kādu šabatu nosvinēt kādā ebreja mājā, aiziet padējot kādas dejas svētkos, nu, tu vari izvēlēties, ko tu vēlies redzēt un ko nē, un tu vari arī dzīvot Austrumu Jeruzalemē, kur ir mošējas un ir cilvēki dažādos arābu apģērbos un arābu tirgus un garšvielas un vispār kafija ir ar kardamonu un tu vari vienkārši arī mācīties arābu valodu un palikt arī tanī pusē. Tā kā, man liekas, Jeruzalme ir nu tāds sarežģīti ir. Protams, ka sarežģīti, bet savā ziņā tas viss ir skaisti. Ja es to teiktu tā, kā līdz tādām vienam turisma līmenim, ka mēs izējam par visu priecājamies, brīnskatāmies, krustaceļš, un, nu, ja sākam pētīt, tad tur tas ielu plānojums jau sen jau viss ir bijis mainīts, krustu šķērsu, bet, nu, mēs pieņemam, ka tā iela tomēr ir bijusi, mums vajadzīgi simboli. Tas viss ir skaisti, bet 14 gadi, tik ilgi tur nodzīvots. Lolita. Bet nu, tu jau nedzīvo pie zelta kupola, tur apķēri strauda mūru, tur jau dzīvo pilsētā, kurā tu veido attiecības ar cilvēkiem, ar draugiem. Man liekas, ka tur ir tā pieredze, ka tur ir, protams, tur ir cilvēki. Tikko es intervēju rakstnieku Abramu Jošo. Viņa ģimene ir piecas paudzes Jeruzalemē dzīvojas ebrejs. Viņš ir ebrejs no sefardiem, no, tātad no tiem, kurus izdzina no Spānijas. Viņš runā par šo pilsētu, ka, nu, ko viņa vecāki, vecvecāki vēl ir 500 gadus. Tā kā mana pieredze ar 14 gadiem, nu, protams, es braukā pie draugiem un apceļoju valsti. Un draugi daudz pārcēlas no Jeruzalmes, kas tādi ļoti reliģiozi, tomēr ir uz Tel Avivu liela daļa. Bet arī man nebija nekādi šķēršļi braukt arī uz Ramalu, uz citām, uz Arābu daļas pilsētām, uz Palestīnas teritorijām. Nu, tas bez Bētlēm mēs bieži braucām. Tur nav, nu, man bija nu, Latvijas pasa. Bet varbūt tieši tāpēc, ka tu vari izvēlēties, kurā Jeruzalmē tu esi. Teiksim, visi ebrejas vien šabatu, tu aizēji uz mielas, tu tur pasēdi, padziedi dziesmas, viss ļoti jauk. Un tad tu vari nākamajā dienā staigāt vecpilsētu, kur ir vispār paralēli, tur ir cilvēki uz dievkalpojumiem, vai ir piekdiena, nu, vai sestdienā ir tirgus, un tu vari kaut kā... Man liekas, ka tā ar visu to konfliktu un to sakāpinātību, īpaši tad, kad tur viss gāja pa gaisu un uzsprāga, man šķiet, ka tu tur jūties, nu, vismaz es tur jūtos ļoti brīvi. Un arī tas, ka man, es tur nebiju vairs nekā ticīgs cilvēks. Tad man šķiet, ka tu vienkārši pieņem, ka ir kaut kāda vieta, kurā var sadzīvot cilvēku kopā, un, protams, tas rada konfliktus, un kā jau visur. Arī Kristus kaps, tur ir katrs sadalīts katram. Te mums ir Etiopi, un te ir sīrieši, un šitie ir grieķi, un šitie ir katoļi, un tas viss ir tādās, nu, bet cilvēku pasauli tieši tāda arī ir. Nu, jāprecizē, ka kaps ir viens, bet tā uzraudzīšana, dievkalpošanas laiki tur ir tiešām konfesijām piešķirti pa stundām. Un man nāksies tomēr atzīties, ka kaps nav viens, tāpēc ka anglikāņiem ir vēl alternatīvais kaps, kurš ir pasakājums skaists, tāpēc ka tas ir acīm redzot kaut kāds nu, tūkstošu gadus mīs, kas ir ap Kristus laiku kaps, kur var redzēt, kāds viņš izskatījās ar visu to gropīti, nu, nu, kur to akmeni varēja aiztaisīt, nu, aizritināt tā kā priekšā, tā kā nu jā, arī tas rada tad sajūta, ka nevajag pret visu to tik ļoti nopietni daudz nepiekritīs. Es atzīstu, ka jā, turpināsim tad mūsu dziesmu klausīšanos, jo dziesmas ir no mūsdienām, tur nav pārāk jāstrīdās. Aidan Reichel Project? Jā. Boi? Idan Reichel projekts, Boi, nāc. Jā, viņš kopā ar Etiopiem, ar Izraels Etiopiem ir šo dziesmu
Tā ir mīlas dziesma. Mīlas dziesma. Pavasarim derēs. Pavasarim derēs. נתחבק ונלך אל תשאלי אותי מתי אל תשאלי אותי על בית אל תבקשי ממני זמן אל חכה לא עוצר לא נשאר נשאר נתחזק עליי הזמן יגד הרס מי תלך הזמן יגד אתה מעט נעדות הזמן יגד על מעל היה Kāds ir tavs talants? Raidījums Talants tev līdzās. Raidījums Talants tev līdzās un sarunājamies ar Žaņa Lipkes memoriāla direktoru Lolitu Tomsonu. Apskrējām puspasauli. 14 gadi Jeruzālēmē. Par Jeruzālēmē, es domāju, varētu vairākus raidījumus mēs organizēt un sarunāties par konservatīvo daļu, par moderno Izraēlu, par dažādiem izaicinājumiem, kas ir skaitā pašā Izraēlā. Un savā ziņā mēs jau Latvijā, kas dzīvojam, esam ar Izraēlu ļoti cieši saistīti. Tas bieži vien mums tikai liekas, ka tas ir tālu, ja kaut to atceramies mūsu mīļoto un slaveno režisoru Hercu Franku, kurš arī dzīvoja Izraēlā, neatceros gan godīgi sakot, kurā pilsētā, bet katrā gadījumā daudz Latvijas ebreji ir braukuši, dzīvojuši tur. Un... Bet tas ir
tad kādu citu reizi. Pēc šiem 14 gadiem vienā mirklī, kas notika tajā mirklī, ka tagad es raidījumu sākumā saku Žaņa Lipkas memoriāla direktora. Kādā veidā tas atgadījās? Nu, es pirmkārt domāju, ka svarīgākais tas, ka es atgriezos bez Jeruzālēmas sindroma. Vismaz man pašai tā liekas, bet trakie jau nekad nezinu, kad viņiem ir piemērcies šī līga. Bet, jo Jeruzālēmē cilvēkiem mēdz būt tā, ka viņi ierodās un viņiem pēc kāda mirkļa pārdeg kaut kāds vats smadzinēs un viņiem uzreiz liekas, ka viņi ir mēsīs, viņi ir dieva balsti, viņi kļūst par tur dieva trompetēm. Nu, kaut kāds piemetās tāds... Jābrauc tā tad. Jā, protams, vajag sevi sargāt no tā. Bet notika tā, ka ģimenes apstākļu dēļ un man izdara arī attiecības un es arī sapratu, ka vajag, es biju tik ilgi dzīvojis ārpus Latvijas un arī tālumā no ģimenes, kas, nu, tomēr visu ģimeni, tēvs, māte un māsa, brāsta viņa Vācijā, visi bija šeit, un es domāju, ka es atbraukšu un pamēģināšu šeit dzīvot. Es tā pati sev nesolīju, es domāju, ka varbūt vienalga, pēc tam ir kaut kur jābrauc tālāk, un es atgriezos, un viena no pirmajām vietām, ko es apmeklēju, bija Lipkas memoriāls, jo es vienkārši nespēju noticēt, kaut kas tik fantastisks ir radīts Latvijā, nu tas memoriāls, un arī viss tā arhitektūra un Lipkas stāsts, un vispār, ka kaut kas ir uzcelts ebreju glābējiem Latvijā, jo Izrēlā dzīvot, tu pa to dzirdi ļoti daudz, un arī, protams, Latvijas ebreju stāsts, un piemini Žana Lipkas, bet es nezināju, nu, ka kaut kas tāds ir tapis. Un tieši tad arī meklēja, muzejs meklēja gan gidu, gan kādu, kas tur varētu strādāt, un es tieši piedāvāju, ka man ir ībrits, un man likās, ka kaut ko jēdzīgus varētu darīt. Un tad es satiku Māru Gailes, biju darba interviju, un mēs runājām kādas pāris stundas, un tad viņš mani nākamā dienā es aizgāju uz darbu. Un tad es nostrādāju pāris mēnešus, un Māris man piedāvāja jau direktors vietu muzejā. Un tā es tur arī paliku un aizdegos ar to ideju, un tas kaut kā saistījās ar manu interešu loku. Un par mani viņš savukārt bija lasījis Rīgas laikus, kurais es ik pa reizē biju kaut ko rakstījis vai publicējis intervijas. Un tad viņš arī mums teica, ka tas... Nu, bija pietiekoši interesanta tā saikne, ka nu, kaut kā mēs sapratāmies no pusvārdu. Žaņa Lipkas memoriāls, nevis muzejs, jo tā ir īpaši projektēta piemiņas vieta, un katrs, kas tur ierodas vai kaut vai pasākumu kādu apmeklē šo vietu, uzreiz konstatēs, nu jā, tā ir īpaša arhitektūra, jā, Zaigas Gailes projektēts muzejs, bet otra niansa ir ārkārtīgi minimāli, viss tik ļoti minimāli, un ja salīdzina ar citām memoriālajām vietām, nu, piemēram, Andreja Upīša memoriālo dzīvokli, ja, kur viss ir autentiski vietā, tad Žaņa Lipkas piemiņas vietā, jā, ir dokumenti, bet tur ļoti daudz jādomā ar galvu, kas tad ir Lipke, ko viņš un kāpēc viņš un īsos teikumos, kāpēc Lipke ir svarīgs, jo mums jau Latvijā nav pārāk daudz, šis temats, es domāju, ka daudz gadus mums vajadzēs, lai mēs tiekam galā, es domāju, latvieši kā tādi tiek galā ar attiecībām ar ebrejiem galā, jā, bet nu, Lipke. Es domāju, ka tas ir satriecošs stāsts otrā pasaules kara, kad Žanis, kas bija Umiņa laikā, strādāja ostā. Viņš bija tāds nocīm redzot drusku, ka reizes sociāli demokrāts, nu vienkārši strādnieks, trīs klases, izglītība un tā. Viņam bija ebreja draugi arī pirms kara. Un vēl 30. Gados viņš arī noķērts ir vēl pa kontrabandu, tāpēc, ka kā jau daudz, viņš tur bija ievicis kaut kādu kafiju un zīdu un mežģīmes bija tīnis, mēģinājis ienest tur nelegāli. Nu,
gan nu, daudzos cilvēks, tā darīja. Cilvēks, vienkārši cilvēks. Nu, bet cilvēks, kas māka apmānīt sistēmu, teiksim tā. Un nu, skaidrs, ka Ulmiņa laika un viss tas autoritārisms viņam laikam īsti nebija simpātisks. Nu, citu nu, mēs varam par to zināt. Bet ir pilnīgi skaidrs, ka 41. Gadā, kad ienāk nacistu karaspēks, tad Žanis mēģina glābt pirmais savus draugus. Un tas pirmais mēģinājums ir nevisai veiksmīgs, jo viņi nevar izdzīvot tajos zvejnieku vienkāršajās būdās, tajos parastojos apstākļos, jo tie ir pilsētas cilvēki. Un viņa draugs Haims Smuļāns, kas ir sieva un diviem maziem bērniem atgriežas atpakaļ Maskavas ielā, kur viņiem bija māja, kur geto teritorija bija apnesta apkārt, tā kā māja. Protams, viņa sieva un mazi bērni tiek nošauti Rumbulā, un Žanis izglābja Haims Smuļānski, un tad caur viņu, jo tagad ir šis uzticība, kad ir cilvēks, kas saka, Žanis, viņš nesamelos, nu, ka viņam var uzticēties, un tad viņš sāk glābt cilvēkus, un viņi kļūst arvien vairāk, un tad tālāk viņš viņus izved uz Dobeli un slēp dažādās vietās Rīgā, un īsti nav skaidrs, viņš ir izglābis ap 50 cilvēkiem, bet nav skaidrs, kas ir tā, motivācija, jo ir liecības, ir stāsti, ka viņš neņēma, nu viņš neņēma nav, tas nebija, ka viņš glāba par kaut kādām dārglietām. Un pēc kara viņam ir žēl, ka par maz, ka vajadzēja vairāk, un viņš nožēlo visu tos gadījumus, ka tur kāds bija noķerts bēgot vai Nu, tas apbrīnojumam, kas ir tas, ka pēc visām tām arī neveiks, viņš vienkārši turpina to darīt. Un, nu, nebreipi par viņu saka dažādi, viņš saka, ka viņš bija ļoti labs cilvēks, ka viņš bija tāds, nu, krietnis cilvēks, ka viņš bija iejūtīgs, varbūt, bet, nu, ir skaidrs, ka viņam bija arī krampis, bija azārts, adrenalīns, un arī cilvēks, kas pilnīgi ārprātīgās situācijās spēja vēsu galvu tik galā un izvest tos ebrejus tur no pārbaudas punktiem un no tad, kad ir nāk policija uz māju pārbaudīt, un, principā, protams, viņš riskē ne tikai tur sievas, bet bērnu dzīvībām un ir gatavs to darīt. Nu, nav īstu tādu skaidrojumu, izņemot to, ka tas būtu tāds, nu, piemērs un iedvesma sabiedrībai. Pie tam, ka viņš bija arī iesaistījis savu ģimeni, viņa dēls gāja un, ja nemaldos, signalizēja par iespējām, ka varētu nākt uz to pagrabtāli, jā, par kur jā, viņi uz bija bunkuru, jā. Uz bunkuru, un tā kā tas bija tāds, jā, faktiski ģimenes izaicinājums, un ko viņš par to saņēma, ja mēs iedomājamies padomju okupāciju, kas sekoja, viņš saņēma nepateicību. Jā, viņš neko, kad viņš nav pareizos cilvēkus glābis. Viņš nav, jā, nav bijis partizāns, sakoja. Jā, nu, vajadzē. Kaut kā savādāk, bet arī tas, ka arī tas zēna skatījums, tas Zigs, kurš tik ļoti, tomēr, viņš palīdz tēvam, viņš arī, protams, ir mazliet kā sakarnieks, kas uz bunkuri ložņā turp šurp pie tiem cilvēkiem, kas ir lejā. Un tāpēc man ļoti interesanti būtu zināt, kā Dāvis Sīmens, kas tagad filmē filmu puikars, un kā viņš to izspēlēs. Un tas puikas spēlē Zigi Lipki, viņš bija muzejā, un tas vienkārši ļoti interesanti redzēt, kāds ir viņa skatījums un viņa kontakts. Es saku, nu, re, kur ir šķūnis, re, kur ir māja, re, kur ir pagalms. Un bija tur tāds puika, kurš tagad viņam ir jānospēlē. Man šķiet, ka tas ir bērnu skatījums uz karu un tā kara postu, bet arī uz kaut ko, ko viņa tēvs mēģina tā kā izlabot un saglabāt. Nosargāt, tas, es domāju, ka tas ir tāds neparastās būs. Jā, un pilnīgi noteikti jāsaka paldies arī Augustam Sukutam, kurš savā laikā uzņēma dokumentālo filmu par Žāni Lipki, Paguva, faktiski Paguva. Rikārds, man liekas, tas bija Rodrigo Rikārds. Viņš jā. Organizēja, ka tā gadījumā Augusts Sukuts organizēja, un, jā. Protams, tad arī parādījās Māris Gailis. Jā. Tā kā brīnišķīgi, ka šī viena no retajām inicitīvām, kas Latvijā izdodas līdz galam, kur izdevies līdz galam attīstīt, un piemiņas vieta ir brīnišķīga, un ja nu kādam pietrūkst motīvu iet uz Šķīpsalu, skatīties koku arhitektūru, nu tad... Mazliet ticību šai pasaulē. Tad Žaņa Lipus memoriāls, es domāju, ir vieta, kur aiziet. Šis bija raidījums Talants tev līdzās. Mēs runājām ar Lolitu Tomsoni par viņas
piedzīvojumiem. Jā, varētu izlietot arī vārdu nedaudz avantūru, bez kuras, protams, divi gadi iedomātā pareizticīgo klosteri varbūt arī nenotiktu. Maskava ir Jeruzāleme, plašs dzīves skatījuma žurnāls Rīgas laiks, meklējiet rakstus arhīvos un internetā, protams, apmeklējiet memoriālu un noslēgumā Leonards Koēns. If it be your will, ja nu tā būtu tava griba, vēlme, pāris vārdus varbūt. Man liekas, Leonards Koēns arī cilvēks, kas līdz pat mūža pēdējām dienām turpināja meklēt, un tas nebija tāds paviršs garīgums, manuprāt, un viņš, kā man liekas, ļoti apdāvināts arī dzejnieks, un cilvēks man ļoti patika arī viņa grāmatas, ko es Izrēlā lasīju. Un vienīgā reize, kad es viņu arī redzēju, bija Tel Avivā, nu, koncertā, un man liekas, tas bija, man vienkārši patīk mūzika, kas nav tāda paviegla, kur tev ir jāsēž. Jā, paviegla. Un tāpēc es izvēlējos šo dziesmu, jo viņš ir aizgājis, un tas bija viens no tām, ka bija tā mirstamā kaita, un mums aizgāja tik daudz labi un apdāvināt cilvēku, un tas bija viens no tiem zaudējumiem, ka man gribējās sveci logā ielikt. Paldies Lotai Tomsonai par sarunu, un līdz citā reizē, un klausāmies Leonārdu Koē. If it be your will that I speak no more and my voice be still as it was before, I will speak no more, I shall abide until spoken for. If it be your will, if it be your will, let a voice be true from this broken hill. I will sing to you to kill.
e vedi